denārija dūzis taisnā pozīcijā. Kad denārija dūzis izkrīt taisnā pozīcijā, tas sola jaunas iespējas un stabilu pamatu jaunajam gadam. Šī kārta simbolizē materiālu un praktisku pieeju dzīvei. Tā ir zīme, ka priekšā stāv veiksmīgs laiks, kurā vari uzsākt jaunus projektus, plānot finansiālu izaugsmi vai ieguldīt savā nākotnē. Attiecību jomā denārija dūzis norāda uz stabilitāti un drošību. Ja esi attiecībās, šī kārta var liecināt, ka jūs kopā varat uzsākt ko jaunu. Iespējams, iegādāties kopīgu īpašumu vai veidot stabilāku pamatu jūsu nākotnē. Tā ir laba zīme arī tiem, kas plāno ģimenes pieaugumu vai kādas lielākas izmaiņas dzīvē. Ja esi viena, šī kārta liecina, ka jaunais gads var nest stabilu un uzticamu partneri. Mīlestība būs balstīta uz kopīgām vērtībām un ilgstošām saistībām. Darbu un finanšu jomā denāriju dūzis ir lieliska zīme. Tas norāda uz jauniem profesionāliem piedāvājumiem, peļņas iespējām vai projektiem, kas sola augļus. Finansiāli šis ir stabils laiks, kad tu vari ieguldīt vai sākt krāt nākotnē. Šī kārta arī simbolizē iespējas gūt panākumus, izmantojot savas prasmes un talantus. Un atceries, denāriju dūzis tev saka, ka katrs lielais sapnis sākas ar pirmo soli. Kā saka, labāk maz denārijas plaukstā nekā liels mākoņos. Šogad esi praktiska un veido savu nākotni soli pa solim. Denāriju dūzis apgrieztā pozīcijā. Kad denāriju dūzis izkrīt apgrieztā pozīcijā, jaunais gads var norādīt uz nokavētām iespējām vai nepārdomātiem lēmumiem materiālajā jomā. Šī kārta mudina tevi pārskatīt savus mērķus un pievērsties praktiskiem risinājumiem, lai izvairītos no zaudējumiem. Attiecību jomā apgrieztais denāriju dūzis var liecināt par grūtībām radīt stabilitāti vai drošību attiecībās. Ja esi attiecībās, tas var norādīt uz nesaskaņām vai sajūtu, ka kaut kas nenotiek tik ātri, kā vēlētos. Tas ir laiks, kad jāstrādā pie kopīgu mērķu nospraušanas un savstarpējās sapratnes. Ja esi viena, šī kārta var norādīt uz attiecībām, kas sākas ar lielām cerībām, bet beidzas ar vilšanos. Tas ir aicinājums būt pacietīgai un nelēkt emocionāli nepārdomātos risinājumos. Darbu un finanšu jomā apgrieztais denāriju dūzis var norādīt uz zaudētām iespējām vai nepārdomātiem lēmumiem. Tu vari justies apjukus, neredzot skaidru ceļu uz priekšu. Finansiāli šī kārta brīdina par riskiem un nevajadzīgiem tēriņiem. Tas ir laiks, kad jābūt piesardzīgai un jāpārdomā katrs solis, lai nepieļautu kļūdas. Un atceries, apgrieztais denāriju dūzis tev saka, ka stabilitāte rada nevis nauda pat par sevi, bet gan veids, kā tu to pārvaldi. Kā saka, denārijs no debesīm nenokrīt, bet prāts tam palīdz nosēsties. Šogad pārdomā savus mērķus un sāc ar pamatiem.